Jau sesto gadu pēc kārtas darba ļaužu svētkos 1. maijā sporta kompleksā 333 notika moto apvienības Durka Racing sezonas atklāšanas sacensības – Nacionālā amatieru čempionāta pirmais posms. Uz starta līnijas dienas gaitā stājās vairāk kā 100 dalībnieku, cīnoties ar jaudas un izskatziņā ļoti dažādiem motocikliem. Jāpiebilst, ka dalībnieki bija neprofesionāļi, kas atbraukuši nodoties hobijam – ātruma un motora rēkoņa skaislībai. Ar to slimo un tā raksturo visus motoapvienības Durka Racing pacienti. Pēc rīta brīvajiem treniņbraucieniem pie aplāšņa parādījās retro motociklu parādi. Fantastisks skats, kad ap 60 dažādu jaudu un skaļumu braucamo vienā garā kolonā izbrauca simboliskās sacensībās 333 trasē. Kolonā pamanījām dažādas spēles, gan Javas, gan otrā pasaules kara modeļus. Lieku piebilst, ka visi moči šajā parādē bija lieliskā tehniskā kārtībā. Ielās dažas no šiem braucamajiem var redzēt reti, viens otrs biegluži vai muzeja eksemplārs. Kad retro moto parāde rībot bija atstājusi trasi un braucēja garā strīpā novietojuši savus dārgumus apskatē, sākās sacensības. Pirmie cīņā ar laiku un viens ar otru devās paši mazākie. 5 pocketbaiki vai kā latviski būtu kabatas formāta mocīši. Viena no dalībniecēm bija meitene, ko varēja konstatēt pēc vīriem visai neierastā matu sakārtojuma. Daļa vai konkurences sastādīja arī vēl tikai 9 gadus jaunais mizers Adrians Stankevičs. Nevar noliekt, ka mazā cīnītāja augums vismaz atbilda viņu aptuveni pusmetru augstajiem mocim. To gan nevarētu teikt par jau sen pilngadību sasniegušo 1,80 m garo Kasparu Svīkuli, kurš sacensībās uzvarēja ar savu maigi krāsoto rozā spēkratu. Motoroleriem riepas deldēja 26 braucēji divās nesavienojamās klasēs – stock un racing. Šeit zem ķiverēm pārsvarā slēpās pusaudžu sejas, un šie braucēji jau gadiem tiek dēvēti par motosporta nākotni. Savukārt 12 čoperu pavēlnieki riskēja palikt bez izpultējiem un dzirkstēles pa asfaltu šķiļot, rībināja pa trasi, pa kuru jau pēc brīža ar pavisam citu skaņas toni un ātrumu cīņā devās superbaiki. Viens no dalībniekiem – sacensību organizators un Durka Racing vadītājs Artis Ozols jau treniņu pirmajā aplī izslīdēja un piedzīvoja nepatīkamu kritienu. Rezultātā laimīgā kārtā vairāk gan cieta mocis, nevis pats braucējs. Interesanti, ka līdz kvalifikācijai baikam jau bija nomainīti sasistie dzelži, un tas atkal bija gatavs kosties ar pārējiem. Ozols meistaru klasē finišu karogu ieraudzīja 4. Tas nozīmē, ka godu piedestālu pakāpieni jau bija aizņemti. Par pārsteigumu savukārt parūpējās Agnes Škipars, 30 nopietni braucēja konkurencē izcīnot 2. Vietu, niekas 125 kubikcentimetru tilpumu dzinēja palīdzību. Dažiem konkurentiem tas bija pat 8 reizes lielāks. Vīru uzmanības lokā nonāca arī 4 skaistules, kuras ļāvās vēja un benzīna kaislībai, cīnoties par vietu savā dāmu klasē. Pēc saspringtajiem un nevisai patīkamajiem notikumiem superbaiku sacensībās tika piešķilti supermoto motociklu dzinēji. Gāja vaļā Latvijas, Lietuvas un Igaunijas supermoto čempionāta pirmais posms, kurā startēja sportisti no Somijas un visām pārējām Baltijas valstīm. Ļoti spēcīgi bija Somi un Igauņi, tomēr noskaidrojās, ka arī latviešiem diezko nepatīk rīt priekšā braucošo putekļus. Supermoto būtībā ir motokrosa moči ar gludākām vai netik gludām, bet ielas riepām. Tā kā daļa trases ir pa asfaltu, bet daļa pa grantu, kura vietām sastumta tramplīnos, šo motociklu sacensībās vienmēr ir ko redzēt, un bija arī. Braucot no asfaltu uz grants, viens otrs braucējs tikko valdīja savu nezvēru pakaļējo ratu. Uz garā tramplīna bailīgākie palika pusē, bet ātrākie izskatījās, ka šādus uzmetienus ēd brokasīs. Garo līkumu ieejās bailīgākie iebrauc godīgi, savukārt tie, kuriem lāgā neslīdē riepas, balstīja mocis sāniski uz kāju kāpšņiem. Bet visiespaidīgāk izskatījās tie meistari, kuri ar bremžu un gāzes palīdzību no taisnes līkumā dzēsās pilnīgā sānslīdē, gandrīz speedway stilā. Protams, neiztika bez traumām un patiesām emocijām dalībnieku sejās. Ātrējai palīdzībai darba netrūka.
Diena noslēdzās ar spīdīgu metāla izstrādājumu īpašnieku maiņu, aplausiem, melniem jokiem, smaidiem un gandarījumu. Kamēr supermoto sacēltie putekļi vēl materializēja vakara saules starus, viens otrs mocis jau tika gatavots nākamajam izaicinājumam.